Re! Viss ēters ir te! Romāns Mātes piens vēsta par mātes un meitas attiecībām un to attīstību paralēli sarežģītiem vēsturiskajiem notikumiem. Romānā aplūkoto stāstu filmā papildinās tam speciāli pielāgota mūzika, ko komponējis Raimonds Stiguls. Mūzika kā šķietam ļoti vienkārša. Silta, cilvēcīga, mazliet apcerīga, tāda, varbūt mazliet latviski sentimentāla. Taču šajā vienkāršībā slēpjas tāds, man liekas, jauks dziļums, kas papildina bildi, šī brīnišķīgo uzņemto fotogrāfiju ar kaut kādu jaunu krāsu un dod iespēju skatītājiem padomāt varbūt mazliet citā virzienā nekā attēlus uz lielā ekrāna. Katrā ziņā mēs ļoti centāmies, lai mūzika nebūtu ilustratīva, lai viņa tiešām būtu emocionāla, bet tāpat laikā nepārsaldināta, jo filmā ir daudz traģiskas epizodes, kur tradicionāli noteikti cilvēki izmantot mūziku, bet mēs tur izmantojam dabas skaņas, lai nebūtu šī liekā sentimenta, ja? Un savukārt atkal, kur ir kaut kādas dramatiskākas darbības, ja? Tur savukārt atkal mēs izmantojam mūziku. Diriģents Normunds Šnē uzskata, ka mūzikai ir svarīgi netraucēt tam, kas notiek uz ekrāna. Man šķiet, ka Raimonds ir atradis kolosāli tādu ceļu starp savu attēlu, starp saturu un starp to, ko mūzika var pievienot. Es nevaru izstāstīt, kādas emocijas tiek pievienotas. Tā ir katra mūsu sajūta, kas radīsies pēc filmas noskatīšanās. Taču man šķiet, ka šī mūzika ir ļoti harmoniska. Komponists norāda, ka radošais process bija emocionāls ne tikai filmā aplūkotā stāsta dēļ, bet arī tāpēc, ka romānā notikums sasaucas ar šobrīd apkārt notiekošo. Jā, tas darba process man rakstot mūziku. Filmai sakrita tieši ar to Krievijas iebrukumu Ukrainā un arī filmas sākumā ir otrā pasaules kara epizode ar Krievu karavīriem, un tas man to procesu padarīja ļoti, ļoti emocionālu. Jā. Filmas pirmizrāde paredzēta šī gada novembrī. Tomēr daži skaņdarbi izskanēs jau vasarā, Brīvdabas koncertā Tiguļkalnā, Talsos. Un zvejniece – Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.